Mēs sagaidām. Viņa mums pieslēdzas online režīmā. Viktorija, vai jūs mani dzirdat? Are you hear me loud and clear? Jā, es jūs izcili dzirdu. Es ceru, ka jūs arī mani dzirdat. Perfekt, perfekt. Viktorija, kamēr tu gatavojies, iedošu ātru īsu dosjēri par tevi. Viktorija ir daudz gadu pieredzi juridiski jautājumu izpētē, gan kā autorei, gan kā redaktorei. Piemēram, viņa ir līdzautora grāmatai administratīvo pārkāpumu tiesības, administratīvās atbildības likuma skaidrojumu. Iepriekš strādājusi arī Tieslietu ministrijas Eiropas Savienības tiesas departamenta direktora amatā. Vai viss ir precīzi, Viktorija? Jā, viss ir ļoti precīzi. Brīnišķīgi, brīnišķīgi. Viktorija, skatu tavā rīcībā, mēs baudam tavu prezentāciju un tad jau tiksimies jau apanē diskusijā. Paldies. Paldies. Es vēlos pirmkārt pateikties par uzaicinājumu, par iespēju šeit uzstāties un runāt par šādu aktuālu jautājumu, kā sejas atpazīšanas tehnoloģija. Protams, sejas atpazīšanas tehnoloģija ir ārkārtīgi inovatīva. Tās, lai mani prezentācija arī iet kopā ar manu tekstu. Pirmkārt, kur mēs izmantojam sejas atpazīšanas tehnoloģiju? Tā ir telefona atbloķēšana. Lielākā daļa noteikti no jums šodien ir izmantojusi šo tehnoloģiju, lai atbloķētu savu telefonu, varbūt Apple. Pats sejas atpazīšanas tehnoloģiju mēs izmantojam lidostās, kas ir kā biometriskai pase, piemēram, šādu opciju izmanto British Airways, ļoti aktuāli. Viņiem šis jautājums ir tāpat, piemēram, bankas izmanto sejas atpazīšanu, lai varētu autorizēties, var arī veikt maksājumu. Šo mēs varam novērot pirms Svedbankā kā pakalpojumu. Tāpat arī tiesība aizsardzības iestāžu darbā tiek izmantot sejas atpazīšanas tehnoloģija. Pēc šiem jautājumiem es pieskaršos mazliet tālāk savā prezentācijā. Tālāk es vēlos vēl pieskarties to, ka mazumtirdzniecības vietas arī ļoti aktīvi izmanto sejas atpazīšanas tehnoloģiju un visdažādākajām pieejām piedāvājot ne tikai, piemēram, Japānā ir iespēja. Piemēram, Japānā ir iespēja norēķināties ar savus, faktiski noskanojot savu seju, vai, piemēram, arī to pašu piedāvā Kīna, vai arī tāpat Japāna piedāvā arī iespēju noskanojot seju, neuzrādīt biļeti vai savu ID karti, bet vienkārši doties metro vai izmantot metro pakalpumus vai arī vilcienu. Līdz ar to sejas atpazīšanas tehnoloģija tiek izmantota visdažādākos veidos. Tad citu šobrīd ļoti aktuāli, ka Mastercard arī sāk piedāvāt šādu pakalpojumu, izmantojot sejas atpazīšanas tehnoloģiju, bet šie testi šobrīd notiek Brazīlijā, kas nozīmē, ka iespējams pēc kādu laiku varētu nonākt pie mums, bet ņemot vērā, kad ir priešlikums mākslīgā intelekta regulēšanai, iespējams Eiropas Savienībā tas nenotiks tik drīz, jo tomēr Eiropas Savienībā mums ir vispārējā datu aizsardzības regula, un dati tomēr tiek sargāti daudz stingrāk nekā tas noteikti, piemēram, Brazīlijā. Bet, piemēram, ir jāsaprot, tad, kad tiek izmantot sejas atpazīšanas tehnoloģija, cilvēkam ir jāspēj identificēt, ka šāda tehnoloģija tiek izmantota. Jo, piemēram, ir Amazon Go veikali arī ASV un Londona, tur ir pilns ar kamerām, bet netiek izmantot sejas atpazīšanas tehnoloģija, bet gan aplikācija. Faktiski Amazon jau ir padomājusi uz priekšu, ka sejas atpazīšanas tehnoloģija varētu radīt problēmas vai diskrimināciju, līdz ar to viņi sākuši šo jautājumu risināt un piedāvāt pakalpojumu caur aplikāciju, kas parāda, ka neviena mārs sejas atpazīšanas tehnoloģijas izmantošana ir nepieciešama, un ja kreatīvi uzņēmums pieiet pie jautājuma, var atrast arī citu risinājumu, nevis tikai izmantot sejas atpazīšanas tehnoloģiju. Jo izmantojot sejas atpazīšanas tehnoloģiju, piemēram, mazākuma tirdzniecības vietās, to var izmantot arī preventīviem mērķiem. Ne tikai, piemēram, lai saprastu, kādi pircēji nāk, vai kāds ir procents sieviešu iepērks, vai vīriešu, vai bērnu, kāds ir vecums un kāds preces visvairāk pērk. Bet, piemēram, ja tiek konstatēts, ka ir veikalu konkrēti zagļi, un šī informācija tiek ievadīta šajā sistēmā, kad cilvēks ienāk veikalā, kurš jau ir identificēts kā veikala zaglis, tad, protams, mazākuma tirgota atkarībā no savām iekšējām politikām un nostātnēm var izstrādāt tādu kā preventīvu pasākumu, ka pārdevējam vai darbiniekam ir jāpieiet pie šī konkrētā cilvēka, kas jau ir identificēts kā zaglis, lai viņam palīdzētu iepirkties, respektīvi, lai viņš nevajag zādzību. Tomēr no otras puses, protams, jautājums, vai pirmkārt cilvēkiem ir izpratne to, ka šādi dati tiek ievākti, uzkrāti, no kurienes mazākuma tirgotājiem ir informācija, ka konkrētā persona ir zaglis,
Un vai šī, vai šī informācija nāk no paša veikala, no viņu pētījumiem, vai šī informācija nāk no policijas databāzes, vai arī, piemēram, no kāds Amerikas datumās kā Clearview, kas faktiski, kur ļoti lieli naudas sodi par to, ka tiek izmantoti daudz un dažādi attēli, kas ir iegūt no sociālajiem tīkliem, un kas nav atbilstoši personas datu aizsardzībai. Lūk, bet ja mēs runājam par ja mēs runājam par sejas atpazīšanas tehnoloģiju un arī par tās izmantošanu, piemēram, tiesību aizsardzības nolūkos, tad ir jāņem vērā, ka, protams, nenoliedzami šīs tehnoloģijas var palīdzēt identificēt terorisma draudus vai arī atrast pazudušas personas, bet tajā pašā laikā jāatceras, ka šādas tehnoloģijas izmantošana ir nepilnīga, ka var rasties arī diskriminācija, jo atkarībā kādus datus izmanto šādas konkrētas tehnoloģijas izstrādē vai konkrētai sistēmai, kādi dati ir iegūti un kādi dati ir konkrētajai sistēmai pieejami. Piemēram, viens no piemēriem, ko var minēt, tas ir ASV, Roberta Viljama lieta, kad policija aizturēja Robertu Viljamu, tad tā, ka sejas atpazīšanas tehnoloģija, kas tika izmantota ASV, viņa atpazina kā veikala zagli, ņemot vērā, ka tika salīdzināts viņa sejas attēls no viņa vadītāja apliecības, presetā veikala videokameras attēlam, kurš nebija kvalitīvs, viņš nebija pietiekami labā kvalitātē, un sistēmai likās, ka tas ir viens tas pats cilvēks. Rezultātā Robertu Viljamu, protams, nesodīja, viņu arestē, viņu 30 stundu sturēja apcietinājumā, viņu pratināja, bet cilvēks pat nebija tajā vietā tuvu, viņš nebija neko izdarījis. Un tā bija sistēmas kļūda. Tas nozīmē, ka, kad mēs runājam par sejas atpazīšanas tehnoloģiju un riskiem, pamatiesībām ir jāsaprot, ka arī jāvērtē, kādi konkrēti parametri tiek izvēlēti, kā tiek analizētie dati, vai, piemēram, tiesnesis, prokurors spēj izprast, kāda tehnoloģija ir izmantot, un vai pati persona var saprast, kāda tehnoloģija ir izmantot, lai varētu iebilst šīs tehnoloģijas izmantošanai vai arī aizstāvēties. Tālāk, kad mēs runājam par sejas atpazīšanas tehnoloģijas riskiem, mums ir jāuzsver, ka jādomā par mūsu pamatiesībām. Tā pirmkārt ir tiesības uz privātās dzīves neaizskaramību, tāpat uz personas datu aizsardzību un uz vārda brīvību. Ir jāsaprot, tajā brīdī, tad, kad tiek ievākti masveida dati un, piemēram, tiesību aizsardzības nolūkos, tas ir Itālijas piemērs, kad tiek ievākts plašs apmērs datu par dažādiem cilvēkiem, tas nenozīmē, ka tie dati tikai tiek ievākti, lai paskatītos to seju un kur tas cilvēks ir bijis, bet viņus var arī izmantot profilēšanai, izsekošanai un ir jābūt konkrētam mērķim, likumīgam pamatam, lai vispārībā varētu šādu visaptvarošo sensitīvu datus ievākt masveidā. Piemēram, Itālijā tika izstrādāta šī SARI Real Time programma, un arī Itālijas ombuds ir pateicis, ka šī nav atbilstoša programma, jo nevar masveidā iegūdāts, lai gan Itālijas policija un iešlietu ministrija uzsvēra šajā lietā to, ka tikai tie dati, kas ir par personām ievāti, kuri nav zāgļi vai noziedzīgi nodarījumi piestrādātāji, par viņiem tiek dzēsti. Bet tajā pašā laikā jāatceras, ka sistēma tomēr saglabā kaut kādu virtuālu nospiedumu, kaut kādu virtuālu informāciju par tiem cilvēkiem, kas jau ir noskanēti, viņu sejas ir noskanēts, un šīs konkrētās personas var arī to nezināt. Tomēr, ja mēs runājam par šādu tehnoloģiju, kas var rādīt riskus arī demokrātijai, jo, ja mēs dzīvojam demokrātiskā tiesiskā valstī, kur mums pastāv iespēja aizstāvēt savas tiesības, doties uz tiesu, iebilst, sūdzēties, pārsūdzēt kaut kādus pieņemtos lēmumus, tad, ja mēs pastāvamies uz kādu režīmu, kā piemēram Krievija, kur tiek arī izmantot sejas atpazīšanas tehnoloģija, bet sejas atpazīšanas tehnoloģija tiek izmantota tādā kontekstā, lai identificētu cilvēkus, kas iebilst karam, kas uzskata, ka karš nav pieļaujams. Un šādus cilvēkus ar sejas atpazīšanas tehnoloģiju Krievija identificē, pēc tam arestē un notiek vēl visādas dažādas izreikināšanas. Līdz ar to sejas atpazīšanas tehnoloģija, lai arī var
palīdzēt vairākās lietās tajā pašā laikā jāatceras par riskiem, ko var tas, ko tās var nodarīt demokrātijai, brīvībām un īpaši mūsu pamatiesībām. Tāpat arī, ja mēs skatāmies uz tiesiskumu, tad ir kopumā ir jābūt normatīvi regulētam šim jautājumam, ja šādu jautājumu par viņu izšķiras. Bet atkal, ja mēs viņu regulējam normatīvi, tad ir jābūt skaidriem norādījumiem arī normatīvas piemērotājiem, jo nevar, jo ir jāizslēdz, ka ir kaut kāda patvaļa no tiesību normas piemērotājiem. Tāpat ir jābūt konkrētiem mērķiem un sasniedzamam mērķim jābūt noteiktam, lai viņš būtu saprotams. Piemēram, analoģija ir masveida komunikāciju dati. Par masveida komunikāciju datu ievākšanu Eiropas Savienības tiesā, piemēram, ir ļoti plaša judikatūra. Un šeit mēs mazliet varam vilkt paralēles, jo arī sejas atpazīšanas tehnoloģijas un iegūtie informāciju no sejas atpazīšanas tehnoloģijas izmantošanas arī ļauj iegūt ļoti sensitīvu informāciju par personām, izmantojušo tehnoloģiju visu laiku pamatā var iegūt informāciju, kur persona dodas, kāda ir šīs personas ieradumi, kas viņai patīk un kas nepatīk. Un tādēļ, ja piemēram persona vēlas paust kādu viedokli vai savu nostāju, viņa visticamāk viņa atturēsies to darīt, jo par viņu tiek ievākta informācija un viņa tiek profilēta. Piemēram, ja mēs pastāmies mazliet vēsturē, tad šāda profilēšana jeb ir notikusi, protams, ne digitāli, jo kā šodien arī atklāšanas runā tika uzsvērts, ka tad, kad mēs runājam par digitālo pasauli, tad tik mēs dalāmies ar visu, kas mums ir. Bet tad, kad mēs runājam par reālo dzīvi, tad mums uzreiz ieslēdz mūsu privātums. Bet digitālajā pasaulē arī ir tās pašas, tie paši spēles noteikumi, kas arī reālajā pasaulē. Un atvēlos atsaukties uz Vācijas Demokrātiskās Republikas piemēru, kad arī tika izsakoti cilvēki, tika iegūta sensitīva informācija par šiem cilvēkiem, un rezultātā tas noslēdzās ar pašcenzūru, jo cilvēki vienkārši neizpaudīja savu viedokli vai nostāju. To pašu mēs varam novērot, kad bija un notika PSRS laikā, kad čeka veica pārbaudes un arī ievāca informāciju, ka tu nevari brīvi domāt vai kaut ko izteikt. Un lūk, un šeit, ja mēs vēlākam paralēlus ar šiem gadījumiem, kas ir vēstures gadījumi, viņi, protams, notika klātienē un dzīvē. Tad šobrīd, izmantojot sešu atpazīšanas tehnoloģiju, mēs arī varam saskarties ar šādiem pašiem riskiem, ko mums plaši demonstrē, piemēram, Ķīna, kur netiek tikai izmantot sešu atpazīšanas tehnoloģiju, lai identificētu terorismu draudus vai vēl kaut ko. Bet, piemēram, tur tas viss tiek samiksēts arī ar emociju izskaidrošanu un analīzi, respektīvi, ja politiskā nostāja Ķīnā būs, ka viņiem jābūt pašiem laimīgākiem cilvēkiem pasaulē, tad būs jautājums, kad viņi izanalizēs tos cilvēkus, kas iet pa ielu un, piemēram, jūtas slikti un nelaimīgi, kāpēc viņi jūtas slikti un nelaimīgi, tur neviens nejautās, kāpēc viņiem varbūt dzīvē kaut kas noticis ir, viņiem vienkārši liks būt laimīgiem un smaidīt, un lai viņi būtu pasaulē laimīgākā valsts, un tas būs saistīts ar to politisko nostāju. Es ar to sejas atpazīšanas tehnoloģijai ir ļoti jāskatās, kā viņu piemēro, jo viņu piemērot obligāti jāizvērtē, vai tas ir nepieciešams, vai tas ir absolūti nepieciešams, un vai tas ir samērīgi, vai tas ir samērīgi ar mūsu pamatiesībām, demokrātijas pamatvērtībām un atbilst tiesiskuma principam. Turklāt, ja mēs runājam par kopējumā datu iegūšanu, tad jāsaprot, ka jāiegūst personu piekrišanai šādai datu apstrādē, nevis vienkārši jāapstrādā šādus datus pēc cilvēku zināšanas un izpratnes. Tas arī ir viss no manas puses, un ja mums būs kādi jautājumi, priecāšos viņiem atbildēt. Viktorija, liels paldies! Paldies jums!